Juri, prieks satikties ar tevi sarunā, jo tu mums esi īpašs prezidents Arhitektu Savienībai. Tu esi vairāk kārt šo institūciju vadījis. Es atceros 90. Gadus. Man bija tas gods vadīt Arhitektu Savienību. Tu biji mans vietnieks, pēc tam Jānis Lejnieks, tad atkal tu pārņēmi Arhitektu Savienības vadību un tagad jaunajos laikos tu esi tāds uzticams un ilgs vadītājs bijis. Un šis gads jau tev vispār ir tik īpaši dziesmu svētku, ka es strādu kopā ar Austru Mailīti. Tie vienkārši ir lieli visas nācijas svētki, kuriem tu esi devis to telpisko pamatu. Par to īpaši prieks, tāpēc tā saruna mums varētu būt tāds ieskats šodienas varējumā, tā skaitā tavā praktiskā arhitektūrā, bišķi starptautisko dimensiju paskatīties un arī atcerēties tos lielos meistarus, kas mūs tā kā ieveda Arhitektu Savienībā, pieņēma kā relatīvi jaunus cilvēkus tajā laikā. Bet es pamanīju arī tādu atšķirību. Tad, kad mēs sākam, tad mēs skatījāmies uz personībām. Vismaz man vienmēr priekšā bija vīri, dāmas, kur sasniegums tā kā iedvesmoja un gribējās sekot šodien lietoto vārds sekošanu, ja, tur, un bet es pamanīju arī tādu atšķirību, kā es šodien. Un šodien mēs šodienas uztverē personība paliek sekundāra. Ja mēs skatāmies šodien arhitekta birojas, tad tur nefigurē vairāk vārdu. Bet ja arī figurē tie vārdi, tas ir vienmēr kaut kāds salikums. Ja, tur, piemēram, Hās Kūks Semriks. Nu, pat man bija interesanti saskarsme ar Itāļu biroju, kas ir saiesinājums no pirmajiem burtiem. Vārdu pirmajiem burtiem no arhitektiem, kas tur ir iesaistījuši. Un patiesībā tas rāda, ka arhitekts vairs nav kā viena personība, bet tā jau ir komanda. Ja mēs tā paskatāmies, tad arhitekts tagad jau strādā vairāk kā tāds komandas cilvēks. Un tie projekti paliek ar vienu komplicētāk. Agrāk vairāk tas mājas, ko mēs projektējām, bija tāds struktūrāls. Varbūt tas tur būkonstruktori mēs tur pieminējām, bet tagad tās mājas ir palikušas ļoti gudras. Tikpat gudras, ka tur tie vieta telefonu un bieži vien lietotāji pat nezin viņu izmantot, jo tur ir tik daudz funkcijas un visādi citas lietas. Ja, un vairs nav tik vienkārši kā izslēgt lampiņu. Ja, tas, un lai tās visas lietas salikt kopā, viens pats tu to nevar. Arhitekts ir strādā komandā. Un visos pēdējos darbos, patiesībā šajā gadsimtā, tie visi ir ļoti plaša speciālistu loka kopdarbs. Ja mēs skatāmies vēl tālāk atpakaļ vēsturē, tad personībai bija vēl lielāka loma. Brīdī, kad Arhitektu Savienība tika dibināta, Ēžens Lauba atnāca tepat dažas kvartāls no universitātes. Arhitekti noskatīja šo namu, dibināt ir Latvijas universitātes telpās, noskatīja zviedru vārdus, uzrunāja būvu uzņēmējs. Un tolaik jau bija Birznieks, Laube, mūsu jaukais profesors Osvalds Tilmanis bija rakstuvedis daudzās arhitektu dibināšanas sanāksmēs, Blankenburgs, un mēs to protokolu grāmatas un mantojuši. Tā kā mēs esam tādā pārmaiņu periodā, bet man šķiet, ka Arhitektu Savienībā vienmēr ir bijusi vērtē tā cieņa pret iepriekšējām paudzēm, to izdarīto, un cieņa pret tiem meistariem. Un ja mēs tagad arī paceltu arhitekta vārdu tādā augstākā pakāpē, kas ir ļoti svarīgi šī brīža publisko iepirkumu sakarā, jaunajām tendencēm par design and build procesu, mums ir svarīgi to arhitekta personību pacelt, nolikt droši vien pareizajā vietā, gan iesaistot starptautiskas institūcijas, gan vēršoties pie Latvijas tā likumiskā ietvara, lai to sakārtot. Tā kā tas pārmaiņu process ir, mēs esam tajā dinamiski iekšā.
kompetence. Ja agrāk kompetence bija nozars ietvaros, un viņi bija saprotami, un tātad šodien arhitekts savu kompetenci var uzturēt tikai, ja atveras, un, kā saka, strādā kopā, kā jūs minēja, gan ar dažādiem speciālistiem, pilnīgi neiedomājiem speciālistiem. Man saprātā kaut kur 90. Gadu beigās, kad Rīgā parādījās Andris Roze, Sigurds Grau, un toreiz Andris Roze strādāja pie Rīgas attīstības plāna, un Sigurds Grau, kā liels transporta speciālists, viņam palīdzēja, un viņi ienesa tāds jauns frāzes, kuras, manuprāt, mūsu sabiedrībā, mūsu lokā, tas netika uztverts. Un proti, kā arhitekts ir vairāk, kā saka, sociālo jautājumu risinātājs. Mēs kaut kur palikām pie tā, ka mēs esam tie, kas skaistam, taisam skaistas struktūras fundamentāls, kā saka, būvs, jā. Un es atceros Sigurds Grau tieši stāstījā, kā mēs Ņujorkā pārvaldījām, kā mēs sapratām, ko darīt. Tur ir apkaimes. Mēs tagad Rīgā sākam pazīt apkaimes, jā. Nu ir 58 apkaimes, es domāju, tas viens no labākiem Rīgas jā. Lēmumiem sadalīt apkaimēs un radīt cilvēkos piederības sajūtu. Un var jūs tā, ka apkaimēs, kurās ir kodols, aktīvas sabiedrības, kā saka, daļas tāds izpausmes, tur tā dzīvība sāka Rīgā parādīties un sāka veidoties tā dzīve, ja? Un tas apkaims nav administratīvi veidots, viņas tiešām izveidojas pēc interešu blokiem, un faktiski savā laikā, 90. Gadu beigās, arhitekti Latvijā pazaudēja plānošanas grožu tieši iemeslu dēļ, ka nesaprat to. Bet, Juri, vai mēs tajā brīdī, kad tu piemini, nenonākam pie skolām, jo patiesībā plānošana šodien ir ekonomi ģeogrāfa rokās. Man šķiet, ka mēs pilsētu plānošanu drusku nolikām zamākā plauktā. Latvijas universitāte ar vidas zinību fakultāte ar ģeogrāfiem to veiklu pārtvēr, ekonomisti tur ir, un tas nav slikti, mums ar viņiem jāsarunājas, bet arhitektam šodien, Juri, tad šķiet tavā ieskatā varētu būt lielāka loma kā sociālam moderatoram starp dažādām interesēm. Ideālā gadījumā, kā arhitekts vadītu šo sarunu, jā. Jo viņam ir telpiskā sajūta, atšķirībā būtu no pāriem dalībniekiem. Tātad to vadību būtu vērts saglabāt, bet mēs esam plānošanas pavedienu atstājuši mazliet citu profesiju rokā. Tā jā, ir, patiesībā, jā, es pilnīgi piekrītu. Arhitekta pamatīt kā bāzes zināšana ir tāda telpiskā sapratne, bet viņš negribēja uzņemties to sociālo pārvaldīšanas funkciju. Ja mēs runājam par visām tām publiskām apspriedēm, un komunikācijām, tad patiesībā pa lielam visas puses arī skaitā arhitektu uzsaka, tad, nu, tā ir formāla prasība, procedūras prasība, tas ir jāizpilda, esam sasaukuši, ka ko esam pārunājuši, protokolu parakstīt, viss ieskaitīts. Man saprātā Juris Kalbergs vienā no reizēm, kad atbrauc no UJA ģenerāla asamblējām, citai tādu frāze. Viņš pat arī valdē to teica, ka arhitektūrā jābūt mazāk estētikai, vairāk ētikai. Tu ļoti, ļoti svarīgu ziņu aizskanēji, un mēs runājam par skolām, tad vienmēr mūsu Risebas skolā es saviem studentiem teicu, tas sabiedrības labums un tā sociālā atbildība, lai stāv pāri visām jūsu lēmumu lietām, jo jūs visu mūžu mācīsieties, kā labāk izdarīt projektēt māju vai plānošanas projektu, bet vienmēr paturiet prātā,
kāpēc jūs to darat, kāda ir tā lielākā jēga tam, ko tu dari, kādas ir tai sabiedrībai labums, kurā tu pats dzīvo un kuras telpisko ietvaru tu modelē. Un šodien, kad, kā saka, es tā jūtu, ja, ka tā kompetence vienkārši apstājās, nu, mūsu mazās valstiņas robežās, ja, manuprāt, tas ir nepareizi. Un es skatos, ka daudzos arhitektu birojos ir starptautiska komanda, ka tur ir jaunie arhitekti no dažādām pasaules malām, ja, un, toreiz atbrauca Andris Roze un Sigurds Grāva un pilsētu pieaicināja Dāņu Ainavas arhitektu, kas faktiski lika domāt ievies tās publiskās ārtelpas. Domā par Jānu Gēlu? Par Jānu Gēlu, jā. Par, nu jā, skaidrs, nu pat, protams, pasaules klases meistars. Kopenhāgenā. Šovasar kongresā viņš uzstājās kopā ar Austrālijas kolēģi. Un jā, pateicoties Jānam Gēlam, 20 gadu laikā Kopenhāgena palika pat tādu tā kā draudzīgu pilsētu un ilgu laiku bija primārā. Tagad izrādās, ka Melburna ir aizgājusi garām, nu, jo viņa labs, kas saks. Jā, bet Jāna Gēla pieminēs, mums jābūt arī kritiskiem pret sevi. Jānis Gēls, tu pieminēji 20 gadus, tieši 20 gadus atpakaļ. 2003. Gadā Rīgas aicināts atbrauca. Veselu albumu izveidoja un deva mums ļoti labus padomus, ko darīt ar Rīgu. Rīgas pilsēta no tā nav īstenojusi. Gan drīz neko. Jānis Gēls nesen atkal ieradās Rīgā un skatot Rail Baltica kontekstā un visai tai attīstībai, kas ir, viņš runāja ar Lindstov šefu, ar Frūdu Gronvoldu. Un viņš saka, Frūda, es taču tev jau pirms 20 gadiem teicu, jūs esat tos gājējus tajos tuneļos iebāzuši zem zemes. Un es cerēju atbraucot tagad redzēt, ka beidzot zemes virspusi radot gājējiem. Bet ko es redzu, jūs esat vēl paplašinājuši tos tuneļus, pagarinājuši vēl. Tā kā mums jābūt arī paškritiskiem. Bet, Juri, es gribu vienu iestarpinājumu tieši tavā kontekstā par robežu pārkāpšanu. Tu jau esi mums savā ziņā īpaši šajā sakarā, jo tu strādāji kā partneris Folkeram Grinkam pie Liepājas koncertzāles un ļoti veiksmīgs rezultāts. Tu ar Davidu Kuku strādāji pie Ventspils koncertzāles, kopā jūs ar Astru atkal viens projekts. Tu ar Audriusam Brases strādāji pie Ventspils Viziuma centra, kā viņa Latvijas puses partneris. Tā kā tev jau tā robeža pārkāpšana, sākot ar Seviļas Expo paviljonu, ir turpinājusies arī eleganti Latvijas būvēs, un tu patiesībā tu esi savā ziņā tāds robežu nojaucējis Latvijā pozitīvā nozīmē, tā var teikt. Nav jābādās. Ja esi atradis lietu, kas der tavam projektam, tavai idejai, zvani, saņems atbildi un nav vislāds, ka sanāks labs rezultāts. Arī tur es atceros, mēs mocījāmies Ventspilī pa vienu labie kārtojumu un tur lukturs nevarēja atrast. Mēs atradām vienu prototipu un tie bija Ungāri. Un tie Ungāri uzreiz bija gatavi, kas saka, piedāvāt un uztaisīt, kādas tu gribi tos stabas. Ja, un... Nu, Juri, viens lukturīts būtu ieklēt, bet jums ar Austri no Ungārijas 23 metru metāla kopnes ceļoja no Kečkmetas uz Rīgu lielajai meža parka estrādē. Tā kā tā sadarbība ir simtos tonnu milzīgos izmēros un eiro miljonos mērām un ļoti laba, man liekas, Ungārijas-Latvijas preču apmaiņa desmitkāršojās tajā brīdī, kad estrādes metāla konstrukcijas tika pasūtītas Ungāru uzņēmam. Juri, tas, ko tu iezīmē, man liecam vēl vienu, jo, piemēram, arhitektūras skolu jomā ļoti labi strādā Ziemeļvalstu un Baltijas modelis, kur arī Islanda ir klāt, un šajā sakarā, protams, arī ir labbūt īsts brīdis pieminēt, ka mēs te runājam par skolām un to iespēju sadarboties, tad, protams, arī tur bija profesors Krastiņš noteikti, Jāmins Strautmans, Tilmans, Buka, mūsu kolēģi, kas ir daudz sekmējušo skolu sadarbību, tu pieminēji to Baulo un igadējos skolu konkursu, un tur Latvijai gan tehniskai universitātei, gan man arī lepnums un prieks par Risebis privātu augstskolu šīs skatais patiesībā necerēti labi veicās.
Liepājā lielo balvu arī sevi dabūja. Jā, protams. Protams, jā, un te atkal mēs runājam par tādām veselām paudžu vērtībām. Jānis Apsīts ar savu diplomdarbu slēpošanas centram ir jau trešā paudze arhitekti. Mēs piemēram Vaidelot Apsīt, viņa tā Mārts Apsīt un tagad Jānis Apsīts. Tā kā skaisti, ka tādas veidojās. Es gribu, Juri, atzīmēt vēl arī vienu. Mēs iezīmējam starptautiskas institūcijas, ir arī starptautiski fórumi, kuros mēs ļoti labi startējam. Un viens tāds ir Venēcijas bienāle. Mēs iesākam Venēcijas bienāles darbību ar Gunāru Birketu Nacionālās bibliotekas projektu. Tas ir loģiski attīsties, bet viens tāds skaists Baltijas sadarbības piemērs ir 2016. Gads, kad Venēcijas bienālē bija kopīgs Igaunijas Latvijas Lietuvas ekspozīcijas piemērs. Un, manuprāt, tā bija liela veiksme. Tā demonstrē tāda sadarbība, mēs bijām uz tādu eiforijas viļņu un pat teicām, nu tagad turpmāk mēs tikai kopīgs paviljons veidosim, to visu pamanu. Tas liecina arī par to, ka iespējas ir, šis loks ir atvērts, bet nevienmēr mēs tās izmantojam. Mēs, nu, tie naratīvi starptautiskajā telpā un tas arhitektu žargons par institūcijām un tie lozungi diezgan strauji mainās, bet es gribu vēlreiz uzsvērt 2018. Gada Davosa deklarācija ir politiski un profesionāli ļoti labs dokuments tāds arhitektu profesijas attīstībai un sarunās ar tevi, Juri, mēs arī esam bieži teikuši, nekas jau nav labāks izdomāts par atklātu, brīvu, profesionālu arhitektu sacensību. Līdz ar to arhitektūras, arhitektu saimnības radītie profesionālās ētikas un labi organizētas sacensības noteikumi ir, man liekas, labs pamats. Un MET konkurss, jeb divu stadiju konkursu, jeb kurā risinājumā par svarīgām publikai sabiedrībai svarīgā būvēm ir tas kvalitātes pamats un pamats tālākai attīstībai, jo katrs publiskais iepirkums, kurš ir orientēts vai nu uz zemu cenu vai ko, ir vieta spekulācijām, manipulācijām un arī arhitektu lomas mazināšanai. Tāds ir mans ieskats un es domāju, ka tev kā mūsu profesionālās institūcijas prezidentam iespējams ir līdzīgs viedoklis, stiprinam šo līmeni, un tad mēs varam mierīgu sirdi sēdēt telpā, runāties, kur mūsu korifeji, sākot ar Laubi Štalbergu, visi ir uzturējušies, lai mēs šo arhitektu garu augstu turētu un nestu tālāk. Jā, ir viens liels, ļoti ilgtermiņa darbs, kas tagad jau ir, varam teikt, tomēr jau gandrīz finiša taisnē, tas ir arhitektūras likums. Un tā, ar šo likumu ir cerība pamainīt attiecības, kas ir izveidojušās greizi Latvijā, mēģināt sakārtot to vidi, nošķirt tomēr kreatīvo daļu no būvniecības, jo šodien saskaņā ar likumu mēs visi arhitekti esam certificētie būvspeciālisti, būvniecības procesa dalībnieki. Mm. Tad faktiski viens pīps, kas zīmē projektu un kas atbild par projektiem. Tas ir principāls, jo tad būs arhitektūras likums, būs arhitekta kolēģija un patiesībā arhitekti būs pilntiesīgi, ja mēs skatāmies būvniecības procesa kopumā, pilntiesīgi dalībnieki savā pozīcijā. Savā labā statusā. Te, Juri, droši vien labi ir pieminēt arī, nu, mums jābūt ir arī kritiskiem pašiem par sevi par arhitektūras likumu ilgo radīšanas procesu. Taipat laikā mēs esam visu šos gadus bijuši labā sadarbībā kultūras ministrija. Kultūras ministrija atbalstoša, arī tur ir juridiskais pamats un konsultācijas, arī finanses ir ieguldīts šī likuma tapšanas procesā. Tāpat kā, manuprāt, mums šādā simtgada saruna reizē arī jāuzteic tā labā sadarbība, kas ir ar ministriju organizējot arhitektūras gada balvu, tas ir viens no labākiem mūsu publicitātes pasākumiem. Arhitekta savienība to teicami dara jau kopš 95. Gada, un katru reizi
vai nu tas ir rudens vai pavasars, kā mēs esam lēmuši Bad Balu pasniegt, nu, arhitektūra dominē šinī procesā, un es domāju, tas viens labs publicitātes mērs. Tiesa, medijos mēs neesam tik pamanīti, kā vajadzētu, un tur varbūt ir tevis pieminētais arhitekta status, jo tad, kad mēs runājam par kilogramu kultūrā balvu, tad kāpēc arhitektu darbi tur parasti nefigurē, ja mēs skatāmies uz, teiksim, lielo valsts mediju pārskatu par gada kultūras notikumiem, tad ir, kā saka, jauna autora pirmā dzejoļa grāmata, bet varbūt liela sabiedriska būve, nu varbūt netik liela, kā tevis un Austra radītā estrāde, tā kā nefigurē šajos pārskatos. Es domāju, ka tur vēl ir labs darbs ejams, ceļš mums priekšā, bet mēs esam šķiet pareizā virzienā, mēs esam to gaitu pareizi iesākuši. Nu jā, ja mēs vērtējam gadu balu, kas ir faktiski būtu bijis jābūt kā tāds vērtību pārvērtēšanas posms. Tieši tā, jā. Un beigās tās lietas, ko projekti arhitekta nemaksā lēti, un tā nav par arhitektu naudu būvēt. Tā ir vislietojamākā, vissociālākā un visdārgākā māksla. Un ja tagad mēs zinām, ka gadā ir tūkstošiem publisko objektu nodot, un ja mēs, kuri iztērēt sabiedrības naudu, un arī Eiropas līdzfinansējumu naudu, mēs beigās redzam tikai 37 darbs, nevienam pat nepaceļās jautājums, a, kur tad tie visi pārējie ir?